Un esiet sveicināti, cienījamie dāmas un kungi, zēni un meitenes. Nu ko, ir klāt jauns video, un kā jūs redzat, jūsu acu priekšā ir monitori. Un var biežākajā nozīmē lieli monitori, par ko man liels paldies jāsaka kompānijai AOC par atsūtītajiem burvīgajiem trīs monitoriem, no kuriem divus mēs šodien iztestēsim, uztaisīsim review. Tas būs šis burvīgais 35 colu ieliektais monitors ar nosaukumu Aegon un burvīgais 32 colu monitors ar 4K izšķirtspēju. Burvīgi divi lieli monitori un, protams, arī par nelielo dāvaniņu no AOC, kas ir tieši individuāli man, tas ir 17 colu USB monitors, kuru arī mēs līdās attaisīsim, uztaisīsim nelielu unboxing, paskatīsimies, kādi viņi izskatās, nodemonstrēšu jums, uzgeimosim mazliet un padalīšos ar saviem iespaidiem kopā ar jums. Nu ko, es domāju, nekavēsimies un vērsim vaļā jau pirmo kasti un paskatīsimies, kādi izskatās šie monitori iekšā, nevis no ārpuses. Un jā, un pēc tam, kā jau es jau teicu, pieslēgsim pie mana datora, iztestēsim viņus darbību, apskatīsimies bildes kvalitāti, iztestēsim, kāds viņš ir gamingā un padalīšos ar pirmajiem iespaidiem. Nu ko, es domāju, ka pirmo mēs varētu vērt šo burvīgo 35 colu Aegonu, aiziet. Tā, nu ko, aiziet, varam vaļā šo. Kā jūs atceraties, laiku atpakaļ pie manīm bija atsūtīts arī viens liels monitors, tas bija 34 colu, bet šis ir 35 colu. Šitā ir mūsu kaiņa, kā teikt, tā statīvs, uz kā laikam stāvē šis monitors. Šis ir pats galvenais statīvs, laikam uz kā turēsies pats monitors. Lūk, kur šādi viņš izskatās. Un lūk, kur cienījumie dāmas un kungi ir pats neizvērs. Wow. Un šādi viņš izskatās. Cienījumie ieliektais ekrāns. Var redzēt, ka ekrāns ir ieliekts. Matēts, vienkārši burvīgs. Es nezinu, kā jums, bet man ļoti patīk. Es domāju, ka mēs saskrūvēsim un uzliksim viņu uz statīvu. Nu ko, un te nu viņš ir, mīļie, te nu viņš ir savā burvībā, nu vienkārši fantastisks. Es nezinu kā jums, bet man ļoti patīk, viņš ir arī ar ļoti platu leņķi, 21:9, mīļie. Un kas man vēl patīk, otrajā monitora pusē ir LED apgaismojums. Tas ir tiešām cienītājiem tiem, kuriem patīk LED apgaismojumi, šīs lampiņas. Izskatās gluži kā Transformers skatītos uz jums. Nu ko, ķeramies klāt pie nākošā monitora un kā jau jūs redzat, šis ir 32 colu 4K monitors. O to es gribu iztestēt darbībā, jo 4K pārbaudīsim tieši arī YouTube, kā izskatās tiešām dzidrs 4K videoklips, bet vispirms ķersimies pie attaisīšanas. Nu ko, varam vaļā. Pirmais, ko es redzu, tas ir statīvs. Ko mēs vēl šeit redzam? Mēs redzam šeit statīva kāju. Un lūk, kur viņš ir, cienījumie draugi! 4K monitors! Wow! Nu tiešām, es gribu viņu tiešām iztestēt darbībā, paskatīties tiešām, kāda izskatās šī 4K kvalitāte tieši uz šī monitora. Nu ko, es domāju, ka mēs varētu viņu kopā saskrūvēt. Nu ko, gatavs cienījumie monitors ir saskrūvēts un kā jūs redzat, kas arī man ļoti patīk tas, kad viņu var nolaist gan zemāk, gan pacelt augstāk, izvēlēties sev vajadzīgo skata leņķi, kā nu kuram cilvēkam ērtāk. Un vēl, kas man patīk ļoti šajā monitorā, cienījumie draugi, ir tas, kad viņu var sagriezt 90 grādu leņķī, lūdzu. Un mums ir 90 grādīgs
monitors. Nu ko, un pēdējais šīs dienas monitors, kuram mēs uztaisīsim unboxing, bet tikai unboxing reviews netaisīsim. Jā, tas ir šis mazais 17 colu USB monitors, ko man uzdāvināja kompānija AOC. Liels paldies jums, mīļie! Un nu, versim vaļā, apskatīsimies, kāds viņš izskatās. Varbūt kādam tiešām iepatiksies un arī vēlēsies iegādāties savā īpašumā. Nu ko, komplektā mums nāk, protams, neviens cits kā USB kabelis. Purvīga somiņa no AOC. Un pats monitors, lūk, kur pavisam neliels, kompakts. Un tiešām, manuprāt, noderīgs tiem, kuriem ir portatīvais dators un kuri ceļo un kuriem pietrūkst ar šo vienu monitoru. Un kas man vēl patīk ir tas, kad ir šis statīvs, kad viņi var nolikt. Un lūk, kur jums ir otrs monitors. Vai izmantot viņu vertikālā stāvoklī, lūdzu, un izmantojiet vertikāli. Un jā, jūs varat paņemt šo monitoru, ielikt šajā burvīgajā keisā un pārnēsāt sev līdzi ceļojumos, doties ar viņu ārā un izmantot kā otru monitoru. Nice! Nu ko, mīļie, un te nu viņi ir visi trīs vienu vietu, mīļie, tāpēc es domāju, dosimies un jau pieslēgsim šo katru monitoru pie mana datora, iztestēsim, kādi viņi ir gamingā, kāda ir video kvalitāte un padalīšos ar iespaidiem. Dodamies un slēdzam klāt, aiziet! Nu ko, mīļie, esmu pievienojis pirmo monitoru pie sava PC un dotais modelis ir 35 colu Aegons no AOC. Un es jums teikšu tā, sajūtas ir fantastiski apbrīnojams. Ekrāns ir grozāms, gan uz augšu pacelt var, gan nolaist uz leju, ieliekt šādā veidā, ieliekt uz apakšu, nu tas ir fantastiski. Vēl ļoti liels plus šajā monitorā ir tas, kad šeit var uzkārt austiņas. Var paņemt un vienkārši uzkārt austiņas. Tas arī ir ļoti nozīmīgs faktors šajā monitorā. Un vēl, mīļie, kas man ļoti patīk šajā monitorā, ir LED apgaismojums. LED apgaismojums, ko var redzēt šeit priekšā, bet pati burvība ir tieši skatā no aizmuguris. Un lūk, kur, mīļie, aizmugurējas panelis, kurš spīd vairākās krāsiņās. Kā jūs redzat, zila, sarkana un zaļa, kas padara to monitoru, manuprāt, skats šim monitoram ir atgādina mazliet Transformer filmu, liekas, ka monitors tajās atdzīvosies un pārvērtīsies par Transformeri. Rezolūcija šam monitoram ir 2560x1080 ar malu attiecību 21:9. Un kā jūs redzat, tiešām bildes kvalitāte ir tiešām satriecoša, krāsas ir dzīdras un sulīgas. Tiešām prieks skatīties šādā ieliektā monitorā un tas ieliektais ekrāns padara tādu, nu tiešām, ļoti labu sajūtu skatoties viņā. Vēl kas ir ļoti liels plus šādā lielā monitorā ir tas, ka jūs to varat izmantot savā labā un izmantot atvērtus divus web browserus. Vienā browserī skatīties YouTube, otrajā lasīt ziņas vai ko tam līdzīgu, kas arī ir ļoti vērā ņemams faktors. Un vēl, protams, ļoti liels plus ir video montēšana uz šāda izmēra monitora. Viss ir ļoti labi pārredzams un tiešām tie cilvēki, kur montē video, man tiešām piekritīs, kad uz šāda izmēra monitora tas ir daudz baudāmāks process. Un vēl ļoti liels plus šajā monitorā ir tas, kad šeit ir iebūvētie skaļruņi. Un arī es tūlītās jums nodemonstrēšu, kā skan šis monitors uz maksimālo levelu. Nu ko, mīļie, un protams arī gamings uz šāda monitora ir pavisam cita lieta, mīļie, es jums teikšu uzreiz, dotā spēle CSGO, ko tūlītās testēsim. Nu, es jums teikšu tā, sajūtas ir fantastiskas. Un kas man vēl ļoti patīk ir tas, ka uzstādījumos var uzlikt speciāli game mode. Jūs paņemiet, uzlieciet speciāli game mode un spēles krāsas kļūst daudz dzidrākas un patīkamākas. Un tiešām spēlēt kļūst vēl baudāmāk. Tu jās arī nodemonstrēsim kā. Un paņemsim nazīt. Oh, jā!
kā jūs tikko redzējāt, nelielu apskatu par šo AOC monitoru Aegon, un es jums teikšu tā, plusi, tikai un vienīgi plusi. Ļoti patīk ir tas, kad ir austiņu turētājs, ekrāns ir ieliekts, un tiešām, no patīkami ir strādāt ar šo monitoru. Tiešām patīkami ar viņu strādāt, un ja jūs iegādāsties viņu savā īpašumā, ticiet man, jūs to nenožēlosiet, jo es pats labprāt sev tādu gribētu. Un jā, un protams, LED apgaismojums arī ļoti fantastiski izskatās. Un runājot par mīnusiem par šo monitoru, tādi, manuprāt, vienkārši nav, jo kompānija AOC dotajā modeli Aegon ir tiešām parūpējusies augstā līmenī, lai uztaisītu šo monitoru. Nu ko, es domāju, ka mēs varētu ķerties pie nākošā modeļa, un tas jau būs 32 colu 4K monitors. Aiziet! Nu ko, mīļie, esam pieslēguši otru monitoru, kas ir 32 colu 4K monitors. Ekrāna rezolūcija šam monitoram ir 3840x2160 ar malu attiecību 16:9. Es jums teikšu tā, bildes kvalitāte ir satriecoša, vārda tiešākajā nozīmē, tiešām var just bildes kvalitātes atšķirību. Un tieši izbaudot 4K video YouTube, jūs sapratīsiet, par ko es runāju, jo fantastiska kvalitāte. Vārda tiešākajā nozīmē, beidzot es redzu, kā izskatās reāli 4K monitors, un kvalitāte ir izcila. Izcila dzidras krāsas, ļoti visiet smooth. Jūs paši varat redzēt šo video kvalitāti, no kvalitāte ir satriecoša. Mīnus es vēlētos uztvert to, kad šis monitors ir nedaudz nestabils. Pie kaut kādām mazākajām galda svārstībām monitors sāk trīcēt. Iepriekšējiem modelim to es nenovēroju, bet šim modelim tas ir mazliet novērojams. Un jā, kā jau iepriekšējiem modelim, arī šo monitoru jūs varat celt augstāk, zemāk, mainīt viņam leņķi, un šajā monitorā ir tas, kad jūs varat arī viņu novietot vertikālā stāvoklī. Varbūt kādam tas ir izdevīgi, un varbūt kādam tas ir tiešām vajadzīgs, bet tāda iespēja šajā monitorā pastāv. Un jā, protams, neapšaubāmi video redaktorā uz šāda izmēra monitora tiešām ir daudz patīkamāk un vieglāk visu samontēt, viss ir pārredzams. Un, protams, arī šajā monitorā ir iebūvētie audio skaļruņi, kurus es turās nodemonstrēšu jums darbībā skaņas kvalitāti uz maksimālo levelu. Aiziet! Un iztestēsim arī gamingu šī monitora, un kā jūs redzat, man priekšā ir atkal CSGO, un es jums teikšu tā, tiešām fantastiski. Un tiešām neapšaubāmi, bildes kvalitāte ir daudz labāka nekā uz iepriekšējo monitoru. Nu ko, mani mīļie, liels paldies, ka noskatījāties šo video. Kā jūs redzat, visi šie monitori ir man aiz muguras. Burvīgais 32 colu 4K, burvīgais 35 colu ieliektais. Un arī šeit jūs fonā varat redzēt burvīgo 17 colu USB monitoru. Tikai un vienīgi pozitīvs atsauksmes testējot šos monitorus no AOC. Visus linkus uz šiem monitoriem es atstāšu šā video aprakstā. Jūs droši varēsiet iečekot, un varbūt arī jūs gribēsiet iegādāties kādu no šiem burvīgajiem monitoriem savā īpašumā. Tāpēc liels paldies, ka noskatījāties, un tiksimies jau jaunajos Unboxing Plus Review videoklipos. Uz redzēšanos, mani mīļie! Mua!